Boss, mums ir problēma. Atcerieties, jūs teicāt, šīs ir slepeni. Šīs ir slepeni. Šodien viņi visi uz mani skatījās. Pilnīgi visi. Veikalos, uz ielas, visur, visur. Man šķiet, ka viņi visi zina. Un? Boss, es nevienam neteicu. Tas nebiju es. Es zinu. Tas biju es. Jā, ilgi gaidītā izvēle ir klāt. Lat Telekom kvalitāte tagad arī elektroenerģijai. Uzzini vairāk. TET LV.